Dažus pārsteigts, bet es arī esmu simtprocentīgi par viedokļu dažādību. Arī manā politiskā organizācijā ir daudzi jautājumi, kuros ir viedokļu atšķirība un viedokļu strīda, un katrs mēs to kalnu skatāmies no dažādām pusēm un veidojās kopējā kompozīcija un objektīvā patiesība. Ja? Bet ir kaut kādas robežas, kur mēs nevaram runāt par dažādiem viedokļiem, kur vienkārši ir absolūts ļaunums. Tad, kad iedomāsimies sadzīvisku situāciju, ja? Neaizsargātais sievietei uzbrūk manieks, mēģina to sakropļot un izvarot, tad mēs nevaram noskatīties teikt, ka šeit ir dažādi viedokļi un saglabāt neutralitāti. Katrai amatpersonai attaisno Krievijas iebrukumu Ukrainā kara noziegums, tiem draud krimināla likuma konkrēts pants. Gribētu teikt katram, kam šobrīd ir vara, jebkādā līmenī, formāli, neformāli vara, pašvaldībā, valstī, medijos, katram ir ļoti skaidri jāsaprot, ka šeit nevar būt runa par neutralitāti vai viedokļu dažādību. Katram jāformulē, vai mēs atrodamies civilizācijas, brīvas pasaules un demokrātijas pusē, vai mēs atrodamies absolūti ļaunuma pusē, vai ļaunuma impērijas pusē, kā to savulaik formulēja faktiski par to pašu parādību arī cita paaudze. Un es varu vēsties personīgi būdams, vienmēr savu uzskatījis par nacionālu domājošu latvieti, par nacionālistu, un es varu vēsties pie katra Latvijas iedzīvotāja neatkarīgi no viņa etniskās piedarības un teikt, ja jūs nostājaties civilizētās pasaules pusē, jūs esat Latvijas cilvēku, mēs esam vienā pusē, ja jūs esat mūsējie. Neatkarīgi no tā, ka mums, protams, atšķirsies uzskati, protams, atšķirsies, un daudz, kur viedokļi būs, bet ir kaut kādas lietas, kur mums nevar būt kompromiss, un tas ir tas, ko mēs sagaidītu arī no gan no Elksniņa kunga puses, gan no jebkura cita, kuram šobrīd ir.